Šobrīd mēs esam sazinājušies ar veselības ministru Danielu Pavļutu, lai runātu par jaunāko un aktuālāko situāciju valstī attiecībā uz epidemioloģiskajām lietām. Labrīt! Labrīt! Labrīt visiem! Kāda šobrīd, kā jūs skatītājiem teiktu, ir situācija Latvijas slimnīcās? Kas šobrīd to raksturo, kādi skaitļi būtu tie, kas šobrīd ir jāņem vērā, domājot arī par zināmo ieplānoto krīzes vadības padomu? Nu, Latvijas medicīnas sistēma, kā jau vēstīts iepriekš un kā ir izskanējuši neskaitām brīdinājumi, ir katastrofas priekšvakarā. Jo tas, kā mediķi šo situāciju uztver, ir, ka sabiedrība un valdība ir nolēmuši, ka šīs krīzes smagums ir jāiznes viņiem. Un savā ziņā to varētu arī skaidrot, kāpēc šī krīzes vadības padomes sēde šodien tiek sasaukta, ir, jo tie pēdējie dati, kas parādās, ir, ka pēc valdības ieviestījiem dažādiem drošības pasākumiem un ierobežojumiem, kas sākās pagājušajā pirmdienā, sabiedrības uzvedība faktiski mainīsies minimāli. Nevis par tiem aptuveni 40%, kas būtu bijuši vajadzīgi, lai saslimstības un hospitalizācijas krīzes to, nu, līkni pārlaustu pēc dažām nedēļām, bet izskatās, ka tas sabiedrības uzvedības korekcija ir minimāla. Sabiedrības uzvedības korekcija, jūs sakāt, ir minimāla. Tas nozīmē, ka sabiedrība nav ievērojusi esošos ierobežojumus vai šie ierobežojumi ir par vāju jūsu skatījumā? Ja kuri ierobežojumi ir tik stipri, cik sabiedrība tiem pakļaujās? Šajā gadā, nu, ir ierobežojumi droši vien, kurus nav iespējams neievērot. Nu, piemēram, jau uz ceļiem ir visur, katrā krustojumā ar policiju vai bruņotie spēki un ir aizliegts iziet no mājām. Tad tas ir tāds absolūti galējs solis par mājasēdi to sauc, bet situācijā, kad ir faktiski visiem lūgts strādāt no mājām, kad ir teiksim, samazināts klātienē pieejamo pakalpojumu apjoms un tā tālāk. Nu, viss tas, ko mēs esam ieviesuši, bet mēs redzam, ka sabiedriskā transporta plūsma turpinās, cilvēki dodās uz darbu, sabiedriskā transportā samazinājums ir 5-10%, policija nenovēro pulcēšanās samazinājumu, cilvēki ir uz ielām, cilvēki ir iepērkās, cilvēki stāv jaunos lielveikalos milzīgās rindās un tā tālāk, un tā tālāk, tad faktiski tad uzvedības korekcija nav notikusi. Labi, tātad no jūsu un premjera tvītiem vakar vakarā uzzinājām, ka līdz ar šo šodien ir sasaukta krīzes vadības padome, un kas tad ir tas, ko jūs tajā rosināsiet? Visticamāk jautājums droši vien būtu jāliek solis priekš, kādus ierobežojumus rosināsiet, vai varam sagaidīt jau jūsu pieminēto mājasēdi vai ko citu? Mūsu uzdevums ir vienkāršs. Mūsu uzdevums ir panākt izmaiņas tad šajos te kontaktos, samazināt kontaktu skaitu. Pārējais viss ir diskusija par metodēm, kuras varētu būt izpildāmas, kontrolējamas, sabiedriski un politiski pieņemams. Jūs ierosinājums? Tādas, teiksim, tas, nu, tā ēdienkārte vai tā izvēļu loks, ja, par to, kādas metodas lietot, mums visiem ir sen zinām. Tie ir gan, varbūt, skolas attālināti vai skola šis te no brīvlaika pagarinājums. Tas ir veikalu aizvēršana, to, kas nav pirmās nepieciešamības. Tā ir visa veida iekštelpu pasākumu, sarīkojumu, iespējams atcelšana. No radikālākās versijas, kuras gan jāatzīst, to salīdzinoši vienkāršas kontrolējamības dēļ ir diezgan plaši lietojušas pat tādas pasaulē, nu, tiksim, tādas attīstītas valsts kā Vācija un Francija, sarežģītās situācijas, ir tās pašas vakara mājasēdes, ja tā kā ir daudz un dažādas metodas. Jā, Pavļuts kungs, mēs... tas ir skaidrs teoriju, mēs atceramies un redzam citās valstīs, ko jūs rosināsit, kuru no visa šī jūs šorien atbalstīst, ko jūs uzskatāt, kas ir jādara tagad šajā situācijā. Veselības ministrija rosinās atbalstīt tādu politiski sabiedriski pieņemamo drošības pasākumu kopumu, kas dod vēlamo kontaktu samazinājumu apjomu. Tas būtu praksē? Mēs varam kombinēt kopā dažādas lietas. Mēs varam kombinēt, piemēram, izglītības pasākumus ar šo te kultūras un tam līdzīgi iekštāvu pasākumu atcelšanu, varbūt arī ar kaut kādām, teiksim, mājasēžu elementiem, jo svarīgākais ir panākt šo 40% samazinājumu. Kombinēt var dažādu. Politisko atbalstu iepriekš nebija nemaz tik viegli panākt. Kā jūs skatāties uz šoreiz, kā izdosies panākt politisko atbalstu, jo ne visi ministri, piemēram, sliedz atbalstīt šos stingrākos ierobežojumus. Kā būs šoreiz? Man jums jāpiekrīt, es ar to politisku atbalstu ir no reizes, jo grūtāk un faktiski tā situācija veidojas tā. Tā kā jārunā par ierobežojumiem, tā veselības ministrija
Savukārt ministrijas, nozara ministrijas vairāk runā savu nozaru interešu vārdā, kāpēc mums neļauj to vai šito, lūdzu atļaujiet mums to, ja, vai šī ierobežojuma ir neloģiski. Šā laikā, kad nonāk līdz tam, ka slimnīcās ir jāceļ visi plānveida aprūpe, tad, kad mēs sakām, ka virs 1500 slimniekiem slimnīcās, kas iestāsies burtiski tur nedēļas laikā, ja tiek faktiski tā situācija, kurā veselības sistēma nonāk, ir katastrofāla, tad, diemžēl, tas netiek saklausīts un droši vien tad, kad mēs līdz tam nonāksim, tad savukārt viss būs šausmās, kāpēc tā ir noticis. Tā kā mēs esam brīdināši ilgstoši, šobrīd mēs esam soli no kraujas malas un šie lēmumi ir nepieciešami. Mēs pamanījām, un jūs noteikti arī ļoti labi pamanījāt, ka šīs sarunas laikā mēs centāmies tikt pie kādiem konkrētākiem virzieniem, kas tad varētu jūsuprāt būt tie ierobežojumi. Kas ir tas, kas jums varbūt liedz šobrīd konkrētāk izteikties? Nav iespējams šobrīd pateikt, par ko mēs kā valdība, kā krīzes vadības padome varēsim vienoties. Tai būs jābūt kombinācija ar pasākumiem, kas ir pietiekami iedarbīgi, bet kuri vienlīdz ir arī politiski pieņemami četrām politiskajām partijām pie galda un daudzajām nozarēm, ko ministri pārstāv. Tam būs jābūt piedodiet kompromisam par to, kas reāli strādā, bet to, kas ir vienlaiks arī īstenojams un pieņemams. Piemēram, skolām brīvlaiks arī, tas varētu būt tas jautājums pagarināt to? Būs jāaplūko visas situācijas, lai cik mums tas negribētos. Mēs esam iepriekš atminoties, esam teikuši vairākas lietas. Proti, piemēram, ka centīsimies vakcinēt cilvēkus neierobežot. Mēs esam teikuši, ka centīsimies līdz pēdējiem skolām ļaut strādāt klātienē. Bet šobrīd mēs esam tiešām kraujas malā un mums jāaplūko visas iespējas, visas varianti. Visās pasaules valstīs izglītības, teiksim, šie te rīcība izglītības jomā ir salīdzinoši iedarbīgi. Tā diezgan būtiski samazina kontaktus. Ja tā kā šie jautājumi ir jāapsver. Jūs minējāt par to kraujas malu, nu, piemēram, vakar arī saņēmām ziņas par to, ka Stradiņas slimnīca šo nedēļu gaida ar lielām bažām par to, ka tā varētu būt smaga. Kas ir tas, ko šajā mirklī, piemēram, var darīt arī tīri slimnīcu labā? Kā var palīdzēt mediķiem šobrīd? Ko domā veselības ministrija? Kā rīkoties šajā situācijā? Jo, protams, ka šobrīd izmisumā ir tie pacienti, kuri ir gaidījuši gadu, divus gadus uz plānveida operācijām, un šobrīd ir tā neziņa, kas notiks tālāk savukārt slimnīcās ir principā, kā jūs arī pats minējāt. Nu, stāvoklis ir bēdīgs. Mēs šobrīd esam stipri tālāk par to situāciju, kur jābažīs ir par neseņemtu, jau sen neseņemtu plānveida operāciju. Jautājums tagad ir cits. Intensīvās terapijas nodaļas faktiski visās galvenajās Latvijas slimnīcās šajā nedēļas nogalē tās, kas ir paredzētas COVID-19 slimniekiem, ir bijušas pilnas. Tas nozīmē, ka parastās reanimācijas nodaļas, tās, kur ārstē citas vajadzības, piemēram, ja cilvēkam ir infarkts vai insults vai kaut kas cits akūts un viņam vajadzīga intensīvā terapija, tad šīs gultas sāk pārveidot atkal jau par Covid gultām, paliek ar vien mazāk gultu citām slimībām. Drīz mēs būsim situācija, ka visas intensīvās terapijas gultas būs jāpārveido par COVID-19, jo cilvēks vajadzēs elpināt un uzturēt, un tad vienkārši saprotiet, būs jāsāk izvēlēties, kurš kad izdzīvo un kurš ne. Ja tā kā mēs esam stipri tālāk par to, ka mums pietrūkst plānu, ka mēs nevaram pagūt uztaisīt plānveida operācijas. Gatavojušies, mēs esam visu vasaru šim, varam sagatavoties tam, ko mēs zinām, tam, ka būs nepieciešams 85% skābeklis ir kaut kas pilnīgi jauns, tas ir deltas varianta īpatnība. Attiecīgi šobrīd nu, tāda viena no kritiskajām vietām, kas mums ir kā parūpēties, lai slimnīcām pietiek gultu ar aprīkotu skābekli. Nu, šīs ir tās lietas, ko mēs risinām. Šobrīd, ņemot vērā to, ko jūs nu pats sacījāt, un faktiski jau nu, traģēdija, kas šobrīd notiek slimnīcās, tas nozīmē, ka tie ierobežojumi, par kuriem šodien lems krīzes vadības padomes sēdē, lai kāda kombinācija tur ir nebūtu, tas tie reāli jau spēkā varētu stāties jau šonedēļ? Tas atkal būs, protams, valdības lēmums. Veselības ministrija, balstoties arī uz ekspertu modeļiem, norāda, ka katra diena ir no svara. Ja mēs salīdzinoši ieviešam drošības papildus, drošības pasākums, teiksim, no trešdienas, tad atšķirībā no nākamās pirmdienas, kura 5 dienas starpā, tas uz līknēm atstāja ļoti būtisku iespēju. Tas nozīmē, ka ja mēs pieņemsim 5 dienas vēlāk tādas pašas lēmumus, tad, protams, tā krīze būs ilgāka un dziļāka. Nu, ņemot vērā, jā, jūs pieminēto, teiksim, šo, kā tas viss darbojas dzīvē un cik ilga iet tā inerce, tad mēs zinām, ka arī vakcinācijas process ir prasa laiku, lai tas tiešām arī stātos, lai iedarbotos šī vakcīna, ka tas ir pietiekami ilgs. Kādu tad jūs varbūt šobrīd arī runājot ar ekspertiem, kāda jums šķiet tas nākamais mēnesis, kā tas varētu izskatīties, ņemot vērā tos ierobežojumus, kas ir tagad, tos, kas varbūt stāsies spēkā, un vēl ņemot vērā to vakcinācijas aptver, kāda tā šobrīd Latvijā ir?
Te divas lietas gribas pateikt. Pirmkārt, šis ārkārtas situācijas pasākuma komplekss ir panācis vienu ļoti būtisku lietu. Tas ir milzīgs vakcinācijas pieaugums. Faktiski pret septembra vidu vakcinācijas temps ir divkāršojies. Šonadēļ būs vismaz, iepriekšējā nedēļā noslēgtajā būs vismaz 75 tūkstoši veikt vakcināciju. Redzēsim, kas notiks. Tālāk mēs esam gatavi, centri ir atvērti un cilvēks gatavi uzņemt un lielā jaudā vakcinēt. Otra lieta, šīs te saslimstības īpatnība ir tāda, ka šobrīd ir jau inficējušies tie cilvēki, par kuriem mēs šonadēļ uzzināsim. Tas notiek no aptuveni nedēļas līdz 10 dienu nobīdi. Un pēc 10 līdz 14 dienām aptuveni 12 līdz 14% no viņiem nonāks slimnīcās jau. Un atkal no viņiem kādiem tur līdz 15% būs vajadzīga intensīvā terapija. Un tur tieši tad arī iestājās tas, ka mēs zinām, ka pēc dažām nedēļām visas šīs te mūsu iespējas būs pilnībā izsmeltas. Tas nozīmē, ka mums tagad ir jāveic pasākumi, kuri pēc divām, trim nedēļām apturēs šīs saslimstības apjomu un slimnīcas piepildījumu pieaugumu. Un tad mūsu mērķis šobrīd vairs nav novērst slimnīcas pārslodzi, jo tas ir nenovēršami. Viņa būs, viņa ir un būs vēl lielāk. Mūsu mērķis ir šo pārslodzi saīsināt un uzlikt viņai griestus, lai viņa neuziet augstāk par zināmu līmeni. Tas ir tas, kas man šobrīd jāizdara. Vēl arī sociālajos tīklos vakar vakarā jūs noteikti esat pamanījis, izpaudās tas, ka šis kolēģis Agnes Margeičs tvīts ar sarunas ierakstu jums ar Lienu Cipuli no Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta. Kā jūs komentētu šo sarunu, kur faktiski parādās tas, kā mediķi pietiekami izmisīgi sauc pēc, tas jau ir nedaudz pagātnē, pēc ārkārtas situācijas ieviešanas un tajā fragmentā, kas ir dzirdams, vismaz spēļāk tur bija garāka saruna, nu, rodas iespējas, ka jūs nesteidzaties ar šo. Kā īsts komentārs šim? Nu, pirmkārt, iespēja varbūt ļoti maldīga. Šīs sarunas konteksts nekādā veidā tur netiek izklāstīts. Tas bija pirms kādām pāris nedēļām, un tā bija plašāka sapulce ar Klīnisku universitāšu slimnīcas pārstāvjiem un ministrijas vadību. Un mēs tiešām runājam par to, kādiem pasākumiem virzīties uz priekšu. Un nedēļu vēlāk arī pēc kopīga lēmuma vienojoties nozerē šajā valsts operatīvā medicīniskajā komisijā ārkārtas situācija tika izsludināta. Šķiet pēc šīs sarunas nākamajā dienā, ja nemaldos, man tagad drusku tie datumi jau sajukuši, jo sapulču ir daudz. Un nākamā dienā tika izsludināts paaugstināts gatavības stāvoklis. Līdz ar ko mēs esam gājuši soli pa solim uz priekšu atbilstoši tam, kā situācija prasa un kā veselības sistēmas resursi tiek izsmelti. Bet no sapulces, redzēt, mēs darām ārkārtīgi smagu darbu krīzes apstākļos jau pusotru gadu garumā un reizēm emocijas uzliesmo un es atvainojos, varbūt es kādreiz kaut ko ne tādu pasaku kolēģiem, bet mēs darām vienu lielu milzīgu darbu un mēs esam vienoti un mēs šo darbu arī paveiksim, cik labi spēsim. Paldies par sarunu. Veselības ministrs Daniels Pavļuks šorīt 900 sekundēs. Jā, un tātad, kā jau mēs minējām, šodien sasaukti ir krīzes vadības padomes vadības sēdi, un mēs turpināsim, protams, sekot līdzi visiem jaunumiem, kas saistīti ar tur lemto. Ik darbdienas rīta 900 sekundēs runājam par svarīgu.